spēcīgs spēlētājs, kurš varētu reāli pretendēt uz vietu, nu vismaz B finālā, kaut vai tā pati Kristiāna Maskava, pietiekam pieredzējis jau meita, jo tu kaži pirmajā gadā dzimus, mēs 17 gadi, ja šobrīd apmetēs. Šie ir daudzās sportmēs no meita, tieši Kristiāna Maskava, kas arī rādi šobrīd ekramā, spēlēs no trešo celi, tālāk tur ir Alisa Marija Ajost, Jūrmalsas specializētās skolas. Nu, varēsim arī sākt visu jau precīzi startēt tieši pēc 10. Man 0-0, tā pirmā jāpildēja sākumu. Tā galvenā favorīta ir tas metros. Jā, varētu būt jābūt kā Danai Kolizai, kurai ir labākais pieteiktais rezultāts. Mēs te no Karolēnā Kersē ir ļoti arī nesiet soja, vai ir ļoti būs rezultāti. Tā kā, es domāju, ka nebūs viegli. Tādā kolizēja, kura nav tajā izcilākajā formā šobrīd, nu, redam, reiz vidu, ka neģi vājam arī parāda, ka viņas rezultāti būs jāņem vērā. Principā, es domāju, ka viņa būs, ja ne A finālā, tad B finālā diezgan droši, 34, 59.